Esiet sveicināti, cienījamie sporta centra skatītāji. Šodien, 6. janvārī, nu jau 2019. gadā, mēs viesojamies Valmierā Vidzemes olimpiskajā centrā, kur kārtējo LV Floorball līgas regulārā čempionāta spēli aizdīs mainieki FBK Valmiera un viesi no Liepājas Kurši Ekovols. Arī vieno rezultīvākajiem komandā. Treimeris labi pacīnās, Treimeris labs metiens un pops! Kaspār vārti, tā teikt, save, pops ar vienu roku atver šo te Kostu sev metienu, arī tāls vienībā, un tad, ja pārnācis ir tagad, nu, tā teikt, skaimiņu pilsētu Liepāja. Ātras uzbrukums, izpildījumā nesīs augu šeit, labs uzbrukums Valmierai. Un tomēr Akalimovics ir vietā. Un Grunovičam ir vēlreiz labs metiens, Mārtiņš Kaiņš no priekšu tomēr. Nespēja ieraidīt bumbu vārtos. Vispirms Urbanovičs uzmet pa vārtiem. Aigars Belasovs. Vilks, Broks, metiens vārti! Pirmie vārti šodien un šo vārdu autors ir neviens cits kā Valmieras komandas līderis Mārtiņš Broks. Nu nekas būtībā neliecināja pēc šādi, pēc šiem epizodiem, šo te, nu, ka varētu izveidoties vārdu gumums. Snaipers. Nu, Valmierieši uzreiz atkal savāds bumiņu. Priekšlikumā piespēl Skaņu un 2-0! Ātras pretuzbrukums uzreiz savāds centra bumiņu, uzbrukums un vārti. Nu, īsti gan nevar padēt, kas tur notik. Izskatās, kad Urbanovičs uzmet pa vārtiem, dodot piespēl Kaņam. Vai Kaņš pieskārās spēs tā teikt atjēgties no tādu mazu mini triecienu. Nu, ātras uzbrukums kuršiem. Meties vārti! Polijs, noredzam! Kurš uzreiz spēj, tā teikt, kā es jau pieminēju, vai spēj atjēgties lūdzu šeit. Tikpat ātras uzbrukums Polijs. Nu, varētu teikt, ka diezgan pops, diezgan neveiksmīgi nospēl epizodē, jo viss tomēr metiens no viduča. 1-4 viņš tika nomainīts un pops stājās viņa vietā un aizvadīja spēli godam un izcīnīja komandu uzvaru. Valmierieši pret uzbrukumu ātrais rūkšs. Vēl viens metiens un Insvilks, teicami. Vārtu tuvai augšējā stūrī Insvilks triec bumiņu vārtos pēc Mārtiņa Broka piespēles. Nu, skatāmies atkārtēm. Redzamies, Kārkliņš met bloķēts metiens. Un ar rikuša tā bumu nonāk pie Broka. Fremants Popov. Vārti! Pavisam negaidīt. Likās jau, ka bumiņa ir pazaudēta un Freimans tomēr atrod devīt un atkal īsā laika sprīdī, kurš spēja samazināt rezultātu. Treners Mārtiņš Maķevits, tā kā ļoti interesants rezultāts noteikti Lielvārdē. Atgādinājums 6-0 tālsi un šeit, kamēr stāst par tālsiem, tikmēr Ingars Jansons izlīdzina rezultātu. Nu, 42 sekundes mums bija tikai jāgaida, lai jau rezultātu tablo vēstītu par neizšķirtu. Vārtu guvums, uzreiz jau sajūta atkal vārtu garšu. Un redzam, kurš ir sajūtuši vārtu garšu. Un vēl vieni vārti viņiem. Tā arī teikt, nu tad gan Valmieras mazākums noteikti ir. Pietiekam gan spēcīgs, bet šeit vārti! Tomēr gribēju teikt, ka Valmieras mazākums ir gan spēcīgs, lai noteikti noturētu arī kurš vairākumu. Taču, nu... Salmiņš mēģina laimi uz viduts, bet tomēr šeit kļūdās Popovs. Diva tā var iziet, bet Popovs pats vēl viens atkārtots metiens. Divi metieni Popovam nevienmēr ir tās labākās, jo tad vienai komandai var ievirzīties. Šeit redzam vai Freimanis. Izgājiens un veiksmīgi. Aigars Belasovs nospēlē pret Freimanu Abruņo viņu, bet tikpat ātri atkal Belasovs pretī. Labi, Aigars pārmet bumiņu metiens un tomēr garām vārtiem izcieli Aigars Belasovs iziet šot epizodu. Jau kurš spātai bija, jau gan vizijam viņu noķēruši, bet nu bumiņu Aigars pamet uz priekšu. Labi, pacīnās. Pieborku Žinskis. Nu šeit izvienas viens pret viens. Insvilks. Vilks metiens vārti! Ļoti skaisti Insvilks!
Kevins Vilks būs savus otros vārtus šodien un samazina rezultātu starpību līdz minimumam. 4-5 Valmierai, nu redzam atkārtojumā. Taktiski gudri šobrīd spēlēja pirmos divus periodus, kad viņiem vajadzēja viņu aktīvu skrēju. Arī aktīvi iesāka uzbrukums, Vilks savā zonā nedomāja, bet šeit vēl viens labs moments, vēlreiz un ar trešo metienu. Lauris Aldis stiprais ar trešo piegāju, viņš tomēr pārstāja Imovic. Nu, Imovic lai vai kā centās, bet nu, tomēr nespēja viņš ar trešo reizi atvērīt šo te metienu. Minūtes atlikuši trešajā periodā, nu jāskatās, skatīsimies, kurai komandai varbūt pietiks vairāk spēka pēc samām vakardienas spēlēm. Tas noteikti jums vara vārti! Cik skaisti vārti poli! Pats gan viņš ciešā epizodē, bet nu ļoti skaisti vārti. Gan ir izskatās, ka vai nokļūdās Lužīnskis. Šeit metiens piespēl pāri visam laukumums Freimani. Freimans labi piespēl vārti! Kas par vārtiem? Edgars Freimanis nokārto Ričārdam Devitam vārtu gubumu un 2,5 minūtes pirms trešā perioda beigām, kurši dubulto pārsvaru. Liepājas fani un komanda var gavilēt. Komanda ir izcīnījusi kārtējo uzvaru. Un jāsaka, ka Valmiera izcēl atkal kārtējais zaudējums valmieriešiem. Un paši tā teica sev, nedaudz jau sāk sagādāt problēmas, raugoties pavasara virzienā.